apģērba lieta, ka viņi vēl valkā arī šādu samērā saudabības pienu ģimenā tādus garus vakarus vīriem vidu, un tas tur ir daudz populārāks. Viņiem tur arī populāri ir šī pat anekdota par Lejas Eģiptieti, kur kāpēc ir tāds jautājums, kāpēc Lejas Eģiptietis, ka viņš mīlējās ar sievu, nekad viņu neskūst. Atbildi tāda, ka viņam nav labi. Viņš nevar, tāpēc, ka viņš tur zobos kalabējas malu. Un šajā gadījumā viņi to pašu anekdotu stāst par ziemeļiem. Vienkārši paši valgā šos te apakšus, tādus svārkus. Bet, kas ir interesanti, ka principā visiem abiem šiem apģērba gabaliem, līdzīgi kā džambieši, viņiem reāli var izsekot stēlās, dažādu veidu materiālos, tiešām viņi ir vēsturiski, tūkstošgadīgi. Un arī, ļoti interesanti, ka viņš šo modi ir saglabājuši pēc mūsdienām, tas strādā. Un, jā, patiesībā es labprāt arī palaistu šīs te bildes, viņas ir fonā, viņš cerams, ka viņš redzas viņas. Un tīri daži vizuāls uzskats materiāls, kā tas viss izskatās dzīvē, ka būs cilvēki, vietas un situācijas, kurās vienkārši pabīd pirmajā braucienā. Tur būs redzama kapa gremošana, vizuāli, kā tas izskatās, visu piepūsto lielo vainu, redzēsiet man šoferi un pakā. Nāc, kaut kāds pilnīgi brīvā režīmā apskats par to, kā tas izskatās. Vispār man jāatzīst, ka Jemena ir iespēja arī piedzīvot dažādas interesantas lietas, jo šobrīd daudz antikvariātu. Šajā pirmajā bildē, ar ko sākās viss pasākums, kur mums te ir vienkārši, es tur pamanījos dabūt plinti, kur ir reāli 18. gadsimta sākums. Tur tāda, principā, viņi tirgojās ieroči uz katru stūru un dažādās versijās, un vienkārši dabūt dažādas interesantas lietas. Runājot par šo eleganci, arhitektūrā, apģērbā, rotājumos, etnogrāfiskajā materiālā, pievēršiet uzmanību vienkārši, kaut vai šiem rokas vēģiem, pievērsiet uzmanību šiem koka izstrādājumiem. Tur daudzās vietās mēs redzam tik šausmīgi niansētas lietas, kas tiešām pierāda to, ka viņiem tas ir nevis ekstra, tā ir vajadzība. Viņi tiešām pēc tā piecās, jo modernai arhitektūrai, tas ir no muzeja, kur, teiksim, ir šis imāna laika fotogrāfijas, kur vienkārši, piemēram, pilsētas galvenajā laukumā nāksot izpildīt vēl ar zobenu nocētot galvu līdz 67 gadiem. Es ar citu viss tā kā šausmīgi, bet vienlaicīgi cik maizi, redzēsiet, šausmīgi garšīgā maize, ko viņi cer, tā ir neraudzētā maize, ko viņi sīk klāt, labāk, lielāk savākā. Un esmai, pēc tam viņi nēra. Kāds viņš izskatās. Un kas ir interesanti, ko es gribēju teikt par šo tradīciju, par šo etnogrāfisko vēlmi pēc tiešanos, pēc skaistuma, kas, ka principā mūsdienu arhitektūrā viņi turpina, protams, daudz rūpnieciskākā veidā, bet vienalga viņi turpina veidot šīs te logaidas, krāsainas, ažūras un tā tālāk. Un, teiksim, ja šis te viss ir savas vecpilsētas, teiksim, arī tāds jau vēsturiskais, kultūrvēsturiskais mantojums. Tad jaunpilsētas daļā lielākā daļa no šiem dekoratīviem elementiem atkal mūsdienu formātu, ģipsiem un līdzīgi, bet tomēr viņi uztur. Un tas ir ļoti interesanti. Tas nozīmē, ka tradīcija nav uzpūsta vai piemeklēta viņu funkcionē. Un, teiksim, šie jāatzīst, teiksim, savas vecpilsētā mošajās un līdzīgi tur vienkārši brīnums skaistas. Vecie logi, viņi arī visās pilsētās ir tikuši veidot no albastu plātnēm. Un arī tie ir saglabājušies līdz mūsdienām daudz vietā, un tas ir ļoti jauki. Tas ir mazas trepītas uz noliktavu. Tas, redz, ka praktiskais jemenietis vienkārši pēc būtības trepus viņš veido kā dēlīši, kas viesti viņam sienā. Katrā mājā, normālā mājā, Jemenā pirmā kārtām, kā jau loģiski arā pasaulē, tupels tiek atstāts pie durvīm, līdz ar to visas istabas ir tepiķos. Un šīs te telpas ar uz vilņiem, tas ir tas dīvāns, tā saucamais. Tā dīvāna tradīcija, vai tā nāk no turkiem, vai tā ir arābu tradīcija, to ir grūti precizēt, bet jebkurā gadījumā katrā normālā mājā ir savs dīvāns, kurā saimnieks uzaicins tikai īpaši izvēlētus viesus, jo viņš uzaicins, ja tu nonāc dīvānās, un viņš ir gaidīts viesus.
Un ņemot vērā šo te jemeniešu tieksmi uz daļu un skaistumu, tad šie pīmāni vienmēr ir pašos augšējos stāvā. Līdz ar to tā pavarās vienmēr brīnišķīgākā pavarā. Kāda konkrētajā vietā ir iespēja. Ledus skapis. Pāris gadus vecs vienkārši ažūras māla veidojums, izvirzījums sienā, caurvējā, pat lielākajās velnē, temperatūra tiek uzturēta. Samas vecpilsēta ir viens no tiešām kultūra vēsturiskiem brīnumiem Jemenā ar veciem Babel Jemenas veciem vārtiem. Mums ar citu Latvijā ražot cērsats. Kā tur ar fotografēšanu vispār? Patiesībā viens nosacījums, vai palūgt atļaujas pēc fotografēšanas. Vecākā paudze nemīl, ka viņas bildē, bet bērni tev skrien pakaļ un ļaujas tā sūra, vienkārši, viņš jābildē un jārāda viņam, ja tev neprāda, viņš ir ļoti sastāv. Tā kā jaunajai paudzei patīk, bet Korāns nosaka to, ka pēc būtības cilvēka attēls nav veicināts pēc būtības. Cilvēks dzīvnieks bildē nav vajadzīgs. Un vecākā paudze lielā mērā pieturās. Bet nav problēma. Šīs sievietes, melnajā rūķu cepurē, kas ir Kadramūtas ielēs, viens no tādiem skaistiem etnogrāfiskiem tēliem, viņi šausmīgi ir pret fotografēšanu. Tajā brīdī, kad mēģinās nobildēt, es mēģinu iemest ar akni. Un tad, kad tu brauc ar džipu garām, zināt, nodarbojoties ar to, ko vecāki iegūnē sauc par foto. Un noliek ātri, izbāž ārā objektīvi nospiež, no brīdī vienkārši braucot svešām mašīnām, protams, to vērtēties darīt. Tas nav tavs logs. Principā tas ir pilnīgi nopietni. Kadramūtas ielai tajā laikā, Kadramūta ir kaut kas ļoti skaists. Kad brauc pāri un lidot pāri, bija tieši bijuši plūdu ielai, vispār ļoti daudz plūdu postī, kas ir cik par Kadramūtas ielais tradīciju, runājot un par plūdiem. Ja visas vecpilsētas ir būvētas ielēs malās, un jaunpilsēta, tad cilvēki izdomāja, ka viņi būs gudrāki par saviem senčiem un sāk apbūvēt ielēs vidu, vienā brīdī nāca ielēs plūdi, un bija jaunās daļas nepēc nekā pāri. Līdz ar to tai tradīcijai ir jāgams, tāpēc, ja viņi arī būvēja pa malām, tad tajā brīdī, kad sākās kalnos lietus, tas viss vienkārši nāklējā, jo plūdi bija bijuši milzīgi. Un tas, ka Kadramūta patiesībā ir dzimteni praktiski visiem Arābijas pusās iedzīvotājiem. Saudārābijas visi šeit Omānas, Māris tikko arī tajā laikā, kad mēs bijām Jemenā, Māri bija Omāna. Omāna, Katāra, Saudārābija, tas ir viens un tas pats klans, viņi visi ir nākuši no Hadramūtas. Un patiesībā tieši tāpēc arī tā problēma ir ar Dienvidu un Ziemeļjemenu, ka Dienvidu Jemenas, teiksim, šos te emigrantus, viņus Saudārābija un tas galvas ļoti atbalsta. Viņi nevēlās Jemenas vienotību kā tādu, jo Jemena vienota viņu aizņem pārāk daudz kvalitatīvas teritorijas, kas apkārtiem valstīm potenciāli nav izdevīgi. Tas ir Kadramūtas viena no 3 sultanātu kopumā, un viena no sultānu pilī. Protams, ka tā kā Jemenā un Dienvidjemenā bija komunismus, tur arī, protams, tika uztaisīts normāls komunāļņīgs, padomju laikā šausmīgi nodzīvot tā pilsēta. Bet tā pilsēta būvēta no māla šīs te kleki, kas ir ar kāju apstrādāts. Tāpēc kā tas milzīgais Minaret tornis, kas tūlīt arī būs redzams. Un, redziet, tas ir oriģināli materiāls, tas vienkārši no neapdedzinātiem mālu ķieģiņiem veidots. Un interesanti ir tas, ka tajās sultāna pilnīgi parādās tik šausmīgi, fantastiski, eklektika. Zināt, ir tāds jūgenstils, un tāds ļoti interesants ar spoguļu griestiem un līdzīgām lietām veidsšīgs. Šobrīd tas no tā ir, un šobrīd lēnāk grābt jaunajās. Tā arī ģimene, kas tur šobrīd arī pārņem tās savas pilsētas, kā iestrādāt pie tā jautājuma. Nogres, ka plūdu rezultātā, kurš māja nobrukuši, un arī var redzēt izējmateriālu. Un šī ir viena no tām pilnīgi neredzēt. Kas ir, kā ir Kadramūtas ielai kopumā, kas ir interesanti, ka tieši braucot pāri ar lidmašīnu rodās tāds iespējas, ka tās ir milzīgi upju gultas, kas ir savienojušās savulaik. Un vispār tas Jemenas krasts, kāds tirgus. Jemenas krasts ir ļoti interesanta lieta, jo principā pie Jemenas, starp Jemenu un Somāliju, Adens jūras līdz atrodās tāda lieta, tāda Sokotras sala. Un Sokotras sala ir unikāla ar to, ka tur ir pāri 300 dažādiem endēmiskiem augiem, kas nav sastopami nekur citur pasaulē.
Un tos ir visi tie paši slavenie. Puķu asiņu koki un pudeļu koki, buču koki, tādas lietas. Tā ir tāda braukšanas scēna. Tad interesanti ir tas, ka viņa saistīta, šī saule ir bijusi saistīta ar kontinentu kaut kādā periodā. Un potenciāli vulkānisks aktivitātes ietvaros viņa kaut kādā brīdī atdalīsies. Un kad brauc posmā no Mukaunas uz Adenu, tā būs šī Adenas jūras līča, šī pati apakšņā piekrastā, ar Arābijas jūras piekrastā. Tad tā ir Šibama, viena no skaistākajām Šibamas Hadramūtas pilsētām. Visi vecie ļauts šajā Šibamā un Hadramūtā negramo kāpni, hokrānu un dažādām kauliņu spēlēm. Viņi uzskata, ka kāda granošana ir pārāk liels smagums budžets un ģimenes budžets, kā tas arī